Hallo, sveiciens jums visiem! Tā esmu es šeit Regīna, un šis man aiz muguras ir Bilijs, tā pus aizmidzis. Mans palīgs visos darbos un nedarbos tiem, kas varbūt vēl nezina un skatās šo video kā pirmo manu video. Jā, šodienas video runāsim par tādu tēmu kā pateikt nē, un visu kaut ko, kas par un ap to saistīts. Kā es nonācu līdz šai tēmai? Pirms kādu laiciņa, kad es ieminējos sarunas ar eņģeļu klausītājiem, ka es sākšu radīt tādus video, kas nav tiešā veidā saistīti ar eņģeļiem. Kāds no eņģeļu ierakstu klausītājiem man skatītājiem atsūtīja man jautājumu, un tas skanēja šādi. Nolasīšu jums visiem, lai jūs esat lietas kursā par šo jautājumu precīzi. Man tika jautāts, vai es varētu kādreiz savos raidījumos mēģināt parunāt par tādu tēmu, kā tad ir mācīties pateikt nē, nevis piekrist pat tad, kad negribas. Vai ir jājūtas vainīgam, ja kādreiz atsaki, kaut citi ir cerējuši, ka nepateiks nē. Un kas notiek ar mums, kad neprotam pateikt nē? Lūk, tāds bija jautājums, un likās, ka šovakar būtu tāds labs laiks un vakars tam, lai parunātu par šo tēmu. Lūk, situācijas un situācijās, kad mums ir grūti pateikt nē, un dzīvē kā tādā, ja mums ir tā vispārējā grūtība tāda, ko mēs gribam pārvarēt, vai nākas mums pārvarēt, vai mēs neesam vēl pārvarējuši, kā mums ir grūtības pateikt nē. Tam grūtībām pateikt nē, kā jau jebkurai darbībai un rīcībai, kur mēs dzīvē veicam, un situācija, kas notiek, ir savs iemesls. Un lai varētu vienkārši, ir vienkāršāk, pateikt nē, mums ir svarīgi saprast, kas tad ir tas mūsu iemesls. Kas mums katram ir, vai arī katrā situācijā. Jo katra situācija jau arī var būt savādāk. Bet kas tad ir tas iemesls, kāpēc mums ir grūti pateikt nē? Un tas vispārīgais iemesls, pateikšu jums, kas ir tas vispārīgais iemesls parasti tam, kāpēc mums ir grūtības pateikt nē. Tas vispārīgais iemesls ir bailes. Tās ir bailes, pavisam it kā vienkārši. Bailēm ir dažādas nianses. Un es nācu klajā ar divām tādām svarīgākajām baiļu niansēm, aspektiem, kā tos varētu nosaukt. Kas tad ir par iemeslu, kad mums ir grūti pateikt nē? Un tā, viens no diviem galvenajiem ir kā savā starpā saistīti. Ir tas, ka mūs nepieņems, vai tas, ka mēs tiksim izstumti. Nepieņems, ka mūs nesapratīs, ka mēs pieņemsim, esam visu laiku teikuši jā, un visam piekrituši, vai visur, kur gājuši, visu, ko darījuši, mēs pēkšņi sāksim teikt nē, jo kā ir, jo vairāk mēs kaut ko darām, kas nesakrīt ar to mūsu patieso būtību un šajā situācijā, jo vairāk mēs darām kaut ko,
vai runājam kaut ko, kas ir tajā jā kategorijā, tad, kad mēs gribam patiesībā teikt nē un nedarīt to vai neiet kaut kur. Jo vairāk mēs to darām un darīsim, jo sliktāk mēs sāksim justies, un tas viss sāks vēlties kā tāda sniega pika lejā pa kalnu un paliek arvien lielāk un lielāk, tā diskomforts sajūta un tā. Un tad lai pārrautu to apli, ka mēs visu laiku esam teikuši jā, bailes ir no tā, ka mūs izstums no tās sabiedrības vai grupas vai attiecībām. Un, ja mēs esam kādā jaunā, tad mums ir bailes, ka mums nepieņems. Nākošais, otrā lielā baiļu grupa ir tāda, ka mums ir bailes būt nevajadzīgiem. Jo, ja mums kāds kaut ko vaicā, kāds no mums kaut ko grib, kāds mums kaut ko prasa, tas tīri zemapziņā liek mums justies vajadzīgiem. Ka kāds grib kaut ko no mums, vai ka mēs kādam kaut ko varam dot, vai darīt, vai palīdzēt, vai kaut ko kopā darīt ar kādu. Kādam gribas, lai mēs ietu viņam kopā. Un tad ir tā sajūta, ja mēs tagad pēkšņi pateiksim nē, tad mēs vairs nebūsim vajadzīgi. Lūk, tās ir šīs divas tādas it kā vispārīgas. Bailes ir tas pirmais lielā tēma, un šīs bailes, ka mēs tiksim nepieņemti vai izstumti, un bailes būt nevajadzīgiem, ir tādas divas apakšnozares, un tad vēl zem tām ir daudz dažādu, katrā situācijā savādāks. Tātad pirmais cīņā ar šīs situācijas, šīs grūtības, problēmas risināšana, kā tad pateikt nē, tad, kad gribas teikt nē, ir saprast un saredzēt to iemeslu, kāpēc mums ir grūti, un kas tad ir tās bailes, kas mūsos ir. Nākošais ir apsvēršana, izsvēršana. Kas tad ir tas sliktākais, kas varētu notikt? Un tas nebūtu mums nav jādara pirms katras situācijas. To mēs vispārīgi tā varam izsvērt un apsvērt. Kas ir tas sliktākais, kas varētu notikt tajā gadījumā, ja mēs pateiksim nē, tad, kad mēs gribam pateikt nē? Un ja mēs nepiekritīsim vai nedarīsim kaut ko, vai kā šajā jautājumā tika vaicāts, ja mēs kādreiz atsakam, vai ir jājūtas vainīgiem, ja kādreiz atsaka, kaut citi ir cerējuši, ka pateiks nē. Par vainīgumu mazliet vēlāk, bet tagad tieši par to, ka ja citi ir cerējuši, ka pateiksi nē. Šeit jau tas arī ir izteikts viss ar to, ka citi ir cerējuši. Un ja mēs satraucamies par to, kā tas mūsu nē liks citiem cilvēkiem justies, es ieteiktu padomāt par šo šādi. Kā būtu, ja mēs satrauktos par sevi, kā mēs jūtamies, kā mēs jūtamies un kā mēs jutīsimies, jo ja mēs satraucamies vairāk par to, kā otrs cilvēks jutīsies dēļ mūsu nē, un mēs viņam dodam nepatiesu jā,
kāpēc tas ir svarīgāk mums nekā mums būt patiesiem pret sevi pirmkārt jau, un mums nesāpināt sevi, jo ja mēs pasakam jā otram cilvēkam ar to domu, ka mēs negribam viņu sāpināt, tad mēs automātiski jau sāpinam sevi. Tā vienkārši ir, mēs sāpinam sevi. Tas notiek automātiski, un kāpēc, lai mums sevi sāpināt būtu ok, un citu sāpināt tas nebūtu ok, jo šeit mēs varētu parakties vēl dziļāk tajā, kā paskatīties uz apgriezto situāciju. Ja tu kādam kaut ko vaicā, ja mēs kādam kaut ko vaicājam, vai prasām, vai aicinām kaut kur, vai kā, un šis cilvēks saka jā, vai mums gribētos vai patiktu tā doma vien, kā šis cilvēks patiesībā negrib darīt, vai negrib nākt, vai negrib būt. Ja mums labāk būtu tā sajūta, kā tas cilvēks pateikt nē, labi, mēs būtu varbūt sāpināt uz kādu brīdi, bet tāpat laikā mums mēs zinātu vismaz, kad tas cilvēks ir bijis patiess pret to, kā viņš jūtas, un mēs zinām un zinātu tad arī, ka mēs varam nākotnē sagaidīt no šī cilvēka patiesību, un vai tad nav arī tā, kā ja mēs esam ar kādu kopā vai daram kaut ko vai tā, un tas otrs cilvēks nav gribējis tur būt, mēs to parasti sajūtam. To parasti var redzēt un sajust, un parasti ir tā, ka tas cilvēks, un arī mēs paši parasti, es domāju, ka tas arī kaut kas tāds vispārīgs, kas visiem lielākā vai mazākā mērā šādās situācijās ir, ka mēs neesam 100% iekšā tajā visā, ko mēs darām, un lai vai kā mēs cenšamies varbūt, bet arī tas otrs cilvēks jau parasti var just, ka mēs neesam tā visā iekšā tā 100%. Un jā, ja tā situācija ir apgriezt, un ja mums kāds cilvēks pasaka jā tā vietā, lai teiktu nē, vai viņam gribās teikt nē, tas mums liktu justies labāk tādā vispārējā gala rezultātā, nekā tas, ja cilvēks pateiktu nē mums, bet tas būtu patiesas nē. Un domāju, tieši tāpat arī ir ar citiem cilvēkiem, kad mēs viņiem sakam nē vai jā. Un ja šie cilvēki, vai cilvēks, kuriem mēs pasakām nē, pēc tam vairs negrib ar mums kopā neko darīt, vai aiziet no mums prom, vai nepieņem mūs, vai kā, tad vēl tad šis cilvēks nav bijis patiess mūsu dzīvē, un vai mums tāds vispār ir vajadzīgs mūsu dzīvē. Tad šī situācija ar šo nē pateikšanu ir vienkārši palīdzējusi mums atlasīt, palīdzējusi dabīgi atbirt no mūsu dzīves tiem cilvēkiem, kuri nav patiesi un kuri nav mūsu dzīvē, tāpēc, ka viņi ciena mūs un jā, ciena mūs par to tādus, kādi mēs esam, to patieso mūsu būtību. Tad viņi ir vienkārši bijuši šeit tās mūsu nepatiesās būtības dēļ, tās, kas vienmēr teica jā. Un jā, un es domāju, tādi cilvēki mums nav vajadzīgi dzīvē. Tad, ko es vēl gribu teikt par šo tēmu? Jā, tā vainas sajūta.
vainas sajūta parasti ir tā, kas seko un var sekot abos gadījumos. Tad, kad mēs pasakām jā, bet mēs patiesībā gribējām teikt nē, mēs jūtamies vainīgi pret sevi. Ja mēs pasakām nē, tad, kad mums patiesībā gribas teikt nē, mēs jūtamies vainīgi pret to otru cilvēku. Un pavisam vienkārši atbild uz šo būtu nē, mums nav jājūtas vainīgiem. Bet šis ir atkal tāds komplexas situācijas parasti un komplekss emociju, tas savienojums, dažādas emocijas tur nāk tai visā iekšā. Bet šeit es atkal gribu ieteikt padomāt par to, arī par to tālāko nākotni. Nevis to, kas tajā brīdī notiek, tā vainas sajūta, bet pēc tam beigās. Kā tad ir, vai mēs jutīsimies labāk, kā mēs būsim bijuši patiesi pret sevi, bet lai arī vainīgi jutīsimies pret otru cilvēku, vai mēs jutīsimies labāk, ja mēs būsim bijuši nepatiesi pret sevi un vainīgi savā priekšā. Gala rezultātē vakarā, ejot gulēt, kā mēs jutīsimies labāk. Mēs būsim ar sevi. Mums ar sevi ir jāsadzīvo un jādzīvo un jābūt sev pašiem vislabākajiem draugiem, jo ja neviena cita vairs apkārt riņķī nav, mēs esam ar sevi un vēl mēs ar sevi varēsim un varam labāk justies, ja mēs esam labos draugos ar sevi, ja mēs cienam sevi. Un šeit es varētu atkal iet pavisam citā tēmā par to sevis cienīšanu, un ja mēs sevi necienam, tad mēs parādam to arī ar to arī citiem, kā mūs nevajag cienīt. Un tad atkal tas ir aiziet pavisam citā virzienā šī tēma un šī runāšana, bet šodien, runājam to, tas ir citai reizei, dziļāku ieskatīšanos tajā, bet, un nobeigumā vēl šis tāds it kā varbūt netieša atbilde uz jautājumu, bet tās manas domas un pārdomas par šo tēmu, un es ceru, ka jums tās palīdz un palīdzēs, un es labprāt dzirdētu, kādi jautājumi vai pārdomas jums rodas šai sakarā. Nobeigumā es gribu pateikt kaut ko tādu, uz ko es pat nezinu, kā latviski to tā labāk pateikt, uz ko tā skatīties vai ko tā gaidīt, no tā, kad mēs, ja mēs esam patiesi pret sevi un ja mēs sakām un sacīsim nē, tad, kad mums gribās teikt un tā, ko mēs varam sagaidīt no tā, kā rezultātu no šā visa, ir to, ka mēs jūtamies un jutīsimies empowered, tādi spēcināti, tādi sevi spēcīgāki, pārliecinātāki par sevi un pārliecināti par sevi un savām sajūtām, par emocijām, par visu, un tas palīdzēs mūsu pašapziņai un pašvērtībai un sava vērtīguma apzināšanai un saredzēšanai un sevis cienīšanai, kam savukārt ir tie labumi visādējādi, par kuriem atkal droši citā video būs jārunā, jo es varētu norunāt ļoti ilgi par visu, ko no vienas tēmas uz otru pāriet un uz trešo, bet ar šo es arī beigšu šo video ar šo spēcinājuma
ziņu un domu un ideju, un jā, kā svarīgāko šai visā, ne svarīgāko, bet to sākumu, to pirmo soli vēlreiz gribu atgādināt, ka tas pirmais solis tajā comfortable air, tas nepateikšanā, ir tas, kā ir saredzēšana un saprašana tam, kas tad ir par iemeslu tam, ka mums ir grūtības pateikt nē. Un skatīt katru situāciju atsevišķi, un tad no turienes turpināt to izpēti un tad darbu ar sevi. Un jā, dodiet ziņu, kādi jums ir jautājumi un pārdomas šai sakarā, un tiekamies atkal nākošajā ierakstā.